Ventam Armandam Krauklim nokļūt pie vajadzīgā ārsta Latvijā neizdevās ilgāku laiku, līdz beidzot viņš devās Igauniju, kur rentgena izmeklējums veikts tajā pašā dienā un par brīvu. Šis nav vienīgais izmeklējums, kur man ir atbildēts, ka šogad kvotu vairāk nav. Man arī sirdī vajadzēja izmeklējumu, un tas jau bija kad pāris mēnešus atpakaļ, kad es varīju, nē, nu šogad vairāk nav tāda iespēja. Un pat dažās privātajās iestādēs arī saka, arī tur maksas kvotu vairāk nav. Krauklis nav vienīgais Valkas iedzīvotājs, kurš palīdzību meklē kaimiņu valstī. Tiesa, viņi nav daudz, traucē gan valodas nezināšana, gan citi faktori. Es neteikšu, ka tā šobrīd ir liela daļa, jo, protams, jebkurā gadījumā tā ir nedaudz, pavisam nedaudz, bet ir valodas barjera. Un otrs ir, kad pietrūkst informācijas, jo daudzi ģimenes ārsti nezin, ka šos pakalpojumus var saņemt Valkas slimnīcā. Iemesls šādam medicīniskajam turismam ir noslēgts līgums starp Valkas un Valgas slimnīcām, jo Valkai trūkst darbinieku visu medicīnisko pakalpojumu sniegšanai. Salīdzinājumā Valkā mums ir 5000 iedzīvotāji, ja mēs salīdzinām ar Valgu, tad tur ir 12000, gandrīz 2,5 reizes vairāk iedzīvotāji. Nu, kā es jau minēju, apgrūtināt šis te pakalpojums ir tieši, ja mēs runājam par rentgenu. Rentgens ir iespējams saņemt vienreiz nedēļā Valkā, tas ir trešdienās. Šī pieredze valcienieši prāt tomēr ir laba. Vidzemes slimnīca ir daudz tālāk nekā blakus esošā Igaunijas slimnīca. Tāpēc nākotnē tiek rosināts šīs iespējas paplašināt. Bet ir tikai divi izmeklējumi. Un tieši mēs gribējām panākt, ka pakāpeniski, tad, kad valsts palicinās, ka tie nav tur entie miljoni, ka nākt arī citi izmeklējumi pēc tam, arī tādā pašā sistēmā. Principā risinājums vajadzētu būt valdības līmenī, kad noslēgt šo savstarpējo sadarbības līgumu, lai mēs varam šos pakalpojumus izmantot vienkāršāk. Tomēr Nacionālais veselības dienas šādu vajadzību šobrīd neskata, jo statistikas dati rāda, ka nav daudz Latvijas iedzīvotāju, kur izvēlas valsts apmaksātas medicīniskos pakalpojumus kaimiņu valstīs. Tā pati ceļošana, tā pati valodas barjera un patiesībā tie gadījumi, kad cilvēks tiešām lietojot šo vārdu izvēlās saņemt pakalpojumu citā valstī, tā apzināti plānveidā brauc uz citu valsti, viņam patiesībā ir diezgan maz. Lai Valkā deklarēt, ja nokļūtu Valgas slimnīcā nosūtījumu uzraksts ģimenes ārsts, bet citi Latvijas pilsoņi arī var doties uz citu Eiropas Savienības valsti, iegūt medicīnisko pakalpojumu, bet nevienmēr tas tiks 100% atmaksāts. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.